Re! Viss ēters ir te! Aiziet no Afganistānas vai palikt, tas būs viens no karstākajiem jautājumiem NATO aizsardzības ministra sanāksmē, un tajā pirmo reizi piedalīsies arī jaunais ASV aizsardzības sekretārs Lloyds Austins. Minhenē savukārt turpinās ikgadējā drošības konference, kurā piektdien uzstāsies arī ASV prezidents Joe Bidens. Nīderlandes tiesa savukārt valdībai prasījusi nekavējoši atcelt komandanta stundu, arī tur jau jaunumi otrās instances tiesā un daudzās citās Eiropas valstīs arī šī tā saucamā maisēde paliek spēkā. Par šiem un arī citiem tematiem aktuālais ārzemēs. Šobrīd sarunā ar Inu Strazdiņu, mūsu kolēģi, pasaules panorāmas vadītāju un atbildīgo redaktoru ar ārzemes ziņās. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Varbūt sāksim ar Nīderlandi. Kādas ir ziņas? Vai pa nakti ir notikuši kāda grautiņa? Jo bija arī tādas aizdomas, ka tagad atkal protestētāji un komandanta stundas noliedzēji varētu būt ļoti neapmierināti ar šo apelācijas tiesas lēmumu, kas pateica, ka tomēr komandanta stunda drīkst palikt spēkā. Vai kāda nakts aizvadīta Nīderlandē? Nu, izskatās, ka nakts ir paldies Dievam aizvadīta diezgan mierīgi, gan jau kaut kāda ekscesa ir bijuši, bet vismaz ziņu kanālos nav par tādām milzīgām akcijām vai protestiem. Nu jā, Nīderlandes vakar bija tas brīdis tāds, ka nevarēja īsti saprast, Nīderlandes tiesa prasīja aizliet komandanta stundu, bet valdība tomēr ir panākusi to, ka tas tomēr netiek darīts, vismaz līdz piektdienai tādas ir ziņas. Bet es arī paskatījos patiesībā par komandanta stundām citur Eiropā. Un izrādās, ka Nīderlanda galīgi nav unikāla, jo projām komandanta stunda ir arī Spānijā, Itālijā, Francijā, arī Grieķijā, bet Grieķijā tikai Atēnās. Un jā, tā kā cilvēkiem ir liekta šī pārvietošanās melnajās nakts stundās arī citās valstīs joprojām. Nu jā, cim redzot, šis ir jautājums, par ko mēs vēl turpmāk arī varēsim dažādas pavērsienus dzirdēt saistībā arī ar epidemioloģiskās situācijas attīstību. Par ASV, par jauno aizsardzības politiku, tematu, ko daudz apspriež, un šodien arī no jaunā aizsardzības ministra Lloyda Austina, NATO ministru sarunās droši vien, ka vairāk varēsim par to uzzināt. Kā tu teiktu, ko mēs varam gaidīt no tā? Jā, nu, šodien ir tā diena, kad NATO aizsardzības ministri pirmo reizi varēs saklausīt savu jauno kolēģi, tātad ASV aizsardzības sekretāru Lloydu Austinu, par to, kas tad nu, ir tas tā Amerikas dienas kārtība tuvākajā laikā. Un tas šodien tas galvenais jautājums, man te jāpiebilst arī, kad viņi tieks attālināti. Ja tā ir sēde, kurā katrs būs savā ekrānā, parasti tas ir Briselē klātienē, bet šoreiz ne. Galvenais jautājums ir, ko iesākt ar Afganistānu. Tāla vieta, karsta vieta, arī mūsu puiši, tur joprojām ir mūsu puiši un arī meitenes karavīri, kuri ir operācijās Afganistānā, bet es, tā sarežģītā situācija ir tāda, ka Donalds Trumps savā prezidentūras laikā ir apsolījis, ka ASV aizies no Afganistānas līdz majam. Bet tā situācija, protams, tur ir arvien sarežģīta un nav īsti tas brīdis, kad vajadzētu sabiedrotajiem iet no Afganistānas acīm redzot prom, bet nu, par to ir jāizšķirās. Un tas būs viens no galvenajiem jautājumiem, ko arī šodien un arī rīt tātad NATO aizsardzības ministri šajā attālinātajā sēdē pārunās arī ar savu jauno Amerikas kolēģi. Vai kādi jaunumi varētu būt arī par Irānu? Par šo kodolu vienošanos? Es domāju, ka būs ļoti daudz dažādu jautājumu. Šobrīd ir vairāk tas fokus ir uz Afganistānu, bet, protams, NATO ministri tiekoties pārunā ļoti plašu spektru, un tā kā skars jau noteikti arī cits jautājums. Ja mēs runājam par Minhenes drošības konferenci, tā ir arī ar drošību saistīta tēma starptautisko drošību, un Joe Bidens arī pats tur plašāk uzrunās pasaules līderus, kas viņam padomā, vai jau ir kaut kas izskanējis par šo? Jā, šī Baidena uzruna ļoti tiek gaidīta, atkal attālināta. Protams, mums tagad vispār dzīve ir distancēta. Tā varētu nebūt Minhenes konferences, varētu būt vispār abstrakt attālināta konferencija. Tieši tā, Gust, un šī uzruna būs piektdien, tur arī citi līderi, Angela Merkel, runās, un vēl vairāk, kuru uzrunas ļoti gaida. Ja? Un, protams, Joe Biden šobrīd ir tas politiskais tēls, uz kuru visu pasauli skatās. Bet tas, ko ir arī Baltais nams jau, kā teikt, tā kā nopludinājis, kas varētu būt šajā uzrunā, šajā drošības konferences uzrunā, ka ASV ļoti vēlas atjaunot attiecības ar pārējo pasauli. Jo Donalda Trumpa laikā, nu, būsim paši pret sevi atklāti, tomēr ir šie tilti daudz vietu, ja ne sadedzināti, tad iešķelti. Un to, ko Bidenis tagad uzsvērs, ir, ka Amerikas Savienotās valstis grib būt sabiedrotās
ar Eiropu, iet kā koalīcija daudzos jautājumos kopā, atjaunot šīs diplomātiskās saiknes un arī mainīt šo America First, jā, šo Amerika pirmā modeli un būt vairāk atvērtiem un būt vairāk draudzīgiem. Un arī, protams, COVID-19 tā ir tāda Baiden prezidentūras virstēma, jo tā ir globāla problēma un arī par to noteikti runās, jo tas ir arī drošības jautājums, protams. Jā, un sarunas noslēgumā pavisam īsi ne attālināt, bet gan klātienē. Rīgā ieradīsies Igaunijas ārlietu ministre vizītē. Vairāk tāda iepazīšanās vizīte vai gaidām arī kādu lēmumi? Jā, tā vairāk ir iepazīšanās vizīte un tā interesantā situācija ir tā, ka mēs jau dažu dienu laikā uzņemam otro Baltijas ārlietu ministru. Pirms dažām dienām bija Lietuvas ārlietu ministrs, tagad Eva Marija Līmets no Igaunijas. Interesants fakts, ka, nu jā, abās valstīs ir jaunas valdības, viņi brauc iepazīties, cik no vien šajos Covid apstākļos tas ir iespējams. Būs sarunas par visaktuālākiem tematiem, bet protams, Baltkrievija, Krievija, mūsu kaimiņi un tas, kā mēs kā Baltijas valsts redzam šo situāciju, protams, būs tāds viens no galvenajiem jautājumiem.